Re, viss ēters ir te! Kara laikā cilvēkus apdraud ne tikai lodes un mīnas un bumbu sprādzieni, bet arī elementāri izdzīvošanai nepieciešamo lietu trūkums un pārtikas trūkums. Tāpēc pirms 90 gadiem Ukraina jau piedzīvoja traģisku mākslīgi izraisītu badu, tā saukto Golodomoru. Lai nepieļautu tā atkārtošanos, jau tūkstošiem Latvijas uzņēmumu sniedz būtisku atbalstu Ukrainai, un, protams, arī daudz no tiem ir tieši pārtikas ražotāji. Graudaugu pārslas, makaronu un milti kopumā 40 tonu apjomā šī krava no Dobeles zirnavnieku noliktavas dosies nevis uz kāda lielveikala plauktiem, bet gan uz Ukrainu, lai palīdzētu karā cietušajiem. Mēs kā uzņēmums, tāpat kā visi šeit Latvijā, ļoti pārdzīvojam, ļoti jūtam līdz par to, kas ir noticis un notiek šobrīd Ukrainā, un mums pilnībā nav pieņemams šīs darbības. Un skaidrs, ka šis ir tas brīdis, kad mums visiem Latvijas uzņēmumiem, visai sabiedrībai ir jāsatotās rokā un jāpalīdz Ukrainai, jo kā mēs zinām, Ukraina šobrīd cīnās pa visu Eiropu. Līdzīgs sūtījums Dobeles zirnavnieks apņēmies veikt regulāri līdz pat kara beigām un iespējams arī pēc tam, lai palīdzētu Ukrainai atkopties. Tāpat uzņēmums piedāvā arī darbu Ukrainas bēgļiem, kas nokļuvuši Latvijā.